ierakstāms savākam. Nu ko, Kārlis Apsīts, aiziet? O, nedaudz pietrūkst laika aplausu, viņš ir pirmais. Viņam vienmēr viss grūtāk ir iesākt šo te. Slamdām konkursu, ceļš tik daudz cilvēku. Nekas, nekas, aiziet, Kārli. 40 sekundes, vēl ļoti daudz. Tīpiņā nekas, Kārli. Mierīte vēl 25 sekundes var atlaist tikriņas nedaudz. Izīgrināt kājiņas, izpurināt. Tomēr, ka uzspēs vēl divus dunks, un vēl viens tev paliks rezervē. Atkal tīpiņā nekas. Skatītā vēlreiz aplaus Kārli! Ko šo dunku vēl iespietam? Kā laikā, aplausi, slam, tank. Nu ko, skatāmies žūri, Raimund? Žūri, Pasašīgs 3, Anete 4, Valdis 3, Vjačeslavs 4 un Ravikungs 3. Paldies! Mums piepiksēt. Par atzīmēm Artūrs Brīcis, numur 2. Tādā konkursā aplausi mūsu otrajam. Un tā būs slam, tank, konkurss palīgēt. Uzmetam un ar pirmo kvalitatīvs dāks skatamies žūri sacīs. Žūrie 4, 4, 4, 5, 5, 3 četrinieki, 2 piecinieki. Arturam Brīcim! Nu ko, dāmas un kungi, man ir viena laba ziņa, viena slikta. Labā ziņa ir tā, ka Kristaps Dārgais tā savu palīgu izmantos Valdi Valteru. Lūdzu aplausi! Bet sliktā ziņa ir tā, ka Valdis visticamāk neredzēs šo tanku. Varēs apskatīties atkārtojumā, kā nofilmējuši Latvijas televīzijas darbinieki, kolēģi, un tad arī novērtē šo dāmu. Kristaps Dārgais noinstruojas Valdi, kas ir jādara tieši, kur jātur bumba. Parasti gan Valdis neturē bumbu, viņš gan deva. Griblēja, bet vai kas? Nu tagad vajag uzvarnēt Valdis Valdis un Kristaps Dārgais! Legendārs moments! Excellent basketbolist kopā! Kristaps Dārgais no rokas nosmēja Valdiem. Nu ko, labais? Interesanti, ko Valdis kādā dzīve liks. 5-5, 5-5-5, 25 Kristajam, Kristapam Dārgajam. Hei, nu ko, Raimund? Piesaikts. Mūsu ceturto. Ceturtais jau vienreiz pieteikts. Mūsu viesis no NBA. Sharon Brown! Okay, this is Kativa. That's a 10 and 55 seconds. Okay, chill, relax. Negās vajag uzmurināt mūsu viesi. Tas ir viņa pirmais dāks šeit Rīgā. Mr. Brūnais. Shannon Brown. Žūrijā 5-5, 5-4, 4, 2 četrinieki, 3 piecinieki. Shannon Brown, aplausi! Nu ko, mēs neturam raktus pie staļa, neturam laivu krasā, turpinam Kārlis Apsīts otrais dunks. Pusfinālā mums 3 dunki, 2 cilvēki plus finālā to 2 dunki. Aiziet, Kārli! Wow, ļoti labi, ja šitas tev sarāks, es domāju, ka būs tieši tās pašas šādzības, kā man bija pamatskolā. 10 vai 5 vaļi? Pamatskolā 5. Nekas, nekas, skatītāji, jūs zināt, kas jums jādara. Tieši tas pats, ko es kādreiz darīju, kad bija rezervists, plaudēju. No malas plaudēju, tik cik man, es biju pasaules čempions plaudēšanā. Man plaukstās bija vējums, kas jums jādara šovēl? Aiziet! Piši pietrūkst 30 sekundes, Kārli, lai ziet saņemies. Iepotē kaut ko ikros un uzliet, cieliet šo tanku. Ja tu jūti, ka tu nevar nomaini sīt, bet tev vēl iesnēja 20 sekundes. Sarītāji, ieslēdzam, ieslēdzam!
arī dārā kāvim. 10 sekundes. Un tad vēl viens dāks kvalitatīvai. Nav kāvas apstrīts pamatlaikā. Neieliek, nu to pēdējais dāks. Pēdējais dāks, ja tas būs kvalitīvs. Nu, mierīgi kāda, mums tagad jāsasir plaukstiņas. Kāvim vai būs uzmūdināt emocionālo, psiholoģisko, mentālo? Un vienkārši šāvis iedanko, sapratams, ka tā kājām šādi nebūs. Un acīmes! 3-3-3-3-3-3, pieci trīnieki. Artūrs Pricis. Artūris. Prici, izlauc Prici un iedanko. Labi, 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 labi. Nekās, nekās, nekās uzmūdinām Artūru. Neliela, neliela aplausiņa tādam. Artūr, tev vēl 30 sekundes. Divdesmit sekundes. Vēl desmit. Nu ko, 5 sekundes. Labi, tagad tev paliks laiks tikai vienam dankam. Varbūt to var nomainīt. Izdomāt, ka tev ir azotē kāds šokers paslēpies. Bet mēs skatītāji skonto būs slam dank. Atbalstam Artūru! Lai viņš varētu ielikt to atrakņu dāku un žūri varētu to novērtēt. Nav, nu ir ko aplausīt Artūram Pricim, žūrija.